şu denerim. Traş denerim. Onu şu denerim. Yanım zimşinas denerim. Mēs viņam sagatavojam dāvanu. Tagad ir kaut kādas 6:50 no rīta. Viņš kamēr guļ, iesim jau apsveikt. Nu, Zakis, dāvi pamodēt. Kāds dziesma mums skanēs? Viņam ir kāda dziesma, kas viņam nepatīk. Sāc kratīt. Nu, vai ne nekrāt labāk? Viņam sajā. Sveiciens dzīšanas dienā! Yes! Sveicinās formā! Tādā ziņā viss baigie malaši, kas šitā piecojās. Nē, katrā ziņā šitik priecīgs es nebija piecēlējis. Kāds tas pieceļos, kuram iedot pa galvu? Jā, tagad tie atbrakstīs. Jā, es pirms 18 gadiem piedzimu 1 stundas un 23 minūtēm apmēram. Jā, tā šodien. Jū! Pasies to otim konvojas un šito. Dievs! Es aizkāsu līdz savā. Tā baltā otiņa iztās nereālā. Šodien dzēsim. Mēs dzēt. Nu jau. Jā, jā. Esi brokstīs? Jā. Tad celies? Nē. Es Artim jautāju, esi brokstīs? Tāds, jā. Un tad celies? Ā, tad nē. Nē, vajadz. O? Labrīt! Ko tu brokstīs šodien? Man arī. Bija brokstīs. Paēdām. Bija normāli. Cik ir gāja. Nu, tagad es esmu vecāks balts. Traumas vairāk. Ko zini? Man šeit neesi vecāks. Nezinu, tikai vairāk. Man tikšanas zina. Šodien pēdējais atzīmes vēl izliks. Nē, ne tā. Nepareizrunā. Nu, rīt parīt izliks. Mierīgā. O, brīvāk. Nu, šodien vēl pēdējais atzīmes izliks. O, tikko labi uzlika gaismu. Nu, gan jau būs jāiet pagulēt bišķiņ tagad. Jā. Tāpēc visi ēt lūdzu prūmu. Jā. Jāiet ar Jānam tikrīt zūbu. Šodien gaļā iešu uz treniņu ar lielajiem, tāpēc tagad bišķi jāpaguļ, un tad jāiet. Es jau tagad nāc. Aļošu manai legacy atstāja šortas. Es par godu viņam uzvilkušu uz treniņu. Man kupri atstāja. Kas? Man kupri atstāja. Man liekas, viņš tev jau sevi atdeva. Nē, es atdeva, bet padalījās. Tagad pirmais treniņš. Aizgāju kopā ar lielajiem. Jā. Tu tikai pilnīgi? Jā, tev pilnīgiem. Jo... Jo man nekārši stundas jau ir beigušies pa lielam. Es man uzdodas un... Tāpēc varu iet ar viņiem. Kāpēc kaut ko jāgaida, vai ne? O tā ir... Ja divišos vien tipa atlaicis, nē, tā nenotika. Nē, nu tā ir, kad jānesa kaut DJ skolas un tā tālāk. Visi šitie. Nu, galīgi vienkārši palaidies. Ā, jā. Jānes tik arī Raivo bija pabeiguši savu soli. Pilnīgi vēl viss.
komandas pateiks par viņu somu. Nē, nu es teiktu, ka ir diezgan skaists, diezgan detalizēts, bet tas ir tas. Reku, tātad nāk arī mūsu dzimšanas dienas puika. Protams, bišķi palaidies. Šortos staigā, laikam grib dabūt numirt. Laikam grib dabūt numirt. Tomēr viņa aizēdās uztaisīt vingrinājumus. Es iešu, ka pasteigāt barierēs kaut kādas raitiņi. Kur tu viens, kur tavas draudzinas? Lauras. To flexing on my old hoes, hand-me-downs, they ain't worth more than my old clothes. Whoa, I might fuck up, but I keep that on the low, low, low. Oh, I keep that on the low, low, on the low, low. I think I'm addicted to flexing on my old hoes. I think I'm addicted to flexing on my old hoes. I think I'm addicted to flexing on my old hoes. I think I'm addicted to flexing on my old. Ko tur Marks čīkst? Jā, Marks kaut ko tur jau rauda. Tu esi vienkārši āksts. Ujo, tas šeit spien. Pabeidzām treniņu, bija labs treniņš. Šodien īpaši labs. Īpaši labs. Un, tāpēc, ka zini? Piedalījies no Kita viņa treniņā. Tas arī bija labs. Jā, arī viņa Kita. Žēl, ka Ļošas nav. Bet tā bija labi. Tagad uz dušu. Opā, tieši man padeņš. Nereāls, nu? Nereāls, labs! Es gribēju piedāvāt, lai uzkāpātu tipa pingpongu, bet nu es sapratu, ka Jāni tagad mamma atbrauks. Tā ziņā Matijā tā slapi. Ārā liekas viss. Kur tagad dosies? Mamma piebrauc, atveda kādu ciemestiņu. Te jau redzēs, ko atveda. Iešu līdzi, kādi gadījumi, ja mamma daudz viņam atvedīs. Palīdzēšu aiznest līdzi, tad ar savām. Lakas Sorkis zvanīja, piedāvāja kāpāt pingpongu, tu arī? Nē. Tāds ninde. Māma daudz ko atveda. Paskatīsimies klingers. Tā. Un fucking gatavs. Okay. Labi. Silks šito varētu iemākt tagad. Griežam. Smukulīs esi, ne? Tā runā. Mamma acis uzdāvināja Daniela. Tādu komplektu priešā ar segu un spilveni. Un es esmu priecīgs. Tikos ir pusdienas? 12.35. Varbūt šeit aiziet atpūsties uz pusdienām un tad, kad iesiet, pasaukšiet man. Tas ir, pat zapivonu neveik. Pirmais dzēriens, 18 gada. Jānim šodien būs tūsa. No rīta jau bija tāds normāls. Apsveikums. Nepatika? Patika? Tavas domas. Tas tā kā, tas nozīmē, ka mēs bijām tā kā domājuši par tevi un saplanojuši visu jau iepriekš. Jā, Raivo arī sanāk, bija jau pirms viņa sarunājas šampīts. Man liekas, ka nē. Man liekas, ka nē. Jā, vienmēr stāv šampis. A, tā nebija? Šampanijas nebija tāda? Gaņ jau ar laiku, kaut kā, zin kā. Tikko bijām pusdienās, tagad atnāsam paspēlēt. Galtenis. Nospēlēju tikko trešā spēle un atkal, protams, zaudēju. Es zinu, ka es labāk spēlēju par Jāni, bet vienkārši šodien kaut kā neiet, lai glabu. And
normāli, ne? Ja tā apnika, visi spēlē, šodien spēlē zaudē. Pats sūdīgais palicis esmu. A, labi, ne, visi nezaudē. Laikam jauni vienreiz imnē. Vienreiz. Varētu vēl. Es jau tagad esmu pirtī. Vienkārši mums reņus sakās 4. Un pirsēt 4.30. Tad es padomāju, nu, ko tur baigi iet? Mums ka čalpa tikai. Baigi dzīties negribas, tāpēc negāju. Nu, jūs reiz atnācis uz pirti, pagaidām vēl vien nav. Mums arī viens būs šodien, nezinu. Labi, tagad mēs visi iesim svinēt Jāna dzimšanas dienu. Pats Jānis. Voka, voka, DJ. Redzēt. A, ko tu raksti? Priekš spēles. Tagad priekš spēles es rakstu, nu, ko citiem atdarināt. Ko viņš tar? Šo būs diezgan viegli atminēt. Es tā domāju. Tikko atnāsim no Jāna dzimšanas dienas. Bija diezgan jautri, ļoti laba kompanija. Šī dzimšanas diena bija ļoti izdevusies. Paldies visiem, kas apsveica. Kāds, kas varbūt kaut ko uzdāvināja, bet palielums esmu priecīgs par tiem, kas atcerējās un kas neatcerējās kaut vai vienkārši apsveica. Un es esmu priecīgs. Izdevusies diena. Kas ir pats galvenais? Pats galvenais saņemt uzmanību no cilvēkiem, vai ne? Uzmanības tā šodien bija, man liekas. Pietiekami. Jā, pietiekami daudz. Draugi parūpējās, lai šī diena būtu izdevusies. Es nezinu, vai šis loks sanāks, bet nu, jo kaut kā bišķi grūti bija pa visu dienu filmēt kaut ko. Tā kā jautri brīži un tā, un nu, kaut kā nebija tā gribēšana filmēt un tā. Paldies, ka noskatījāties šo video, klikti nospiedēt like, un seku, pieskojiet, varat uzspiest zvaniņu, lai redzat, ka mums iznāk jauni videoklipi.